grūti. Mēs palīdzēsim. Esi viens no mums. Mūsu uzdevuma malī ir apmācīt vietējās armijas vienu no vadiem, tad atbalsta vadu. Lielākais iegums šajā operācijā ir tas, ir iespēja apmācīt citas valsts armiju un nodot savas zināšanas tālāk un redzēt, ka tas tiešām strādā. Esam Eiropas Savienības misijā šeit, kurā ir 29 valstu pārstāvi iesaistījušies. Mēs esam šajā ANO misijā MINUSMA, kur arī mēs esam ļoti plašā mūsu sabiedroto lokā. Divas dienas, kas ir pavadītas šeit Malī, bija ļoti piesātināts ar tikšanās. Gan ar Eiropas Savienības pārstāvniecības cilvēkiem, gan ar aizsardzības ministru Malī, gan ar šo ANO augstāko vadību, tā skaitā arī MINUSMAS militāro vadītāju no Dānijas. Latvijas un Malī karavīru apmācība principā ar ko daudz neatšķirās. Varbūt šeit daudz lietas mēs padziļināt nemācām, taču mēģinām iedot karavīriem to minimumu, kas palīdzētu viņam izdzīvot pašos ziemeļos. Maliešu karavīri ir augsti motivēti, viņi labprāt ieklausās tanī, ko mēs viņiem mācam. Sazinamies mēs ar tulka palīdzību, lietojam angļu valodu, tulks tālāk tulko franču valodā, bet mēs šeit tad iemācāmies arī vietējo bambarā valodā, lai mums būtu savstarpēji labāka komunikācija. Svedzības apstākļi ir pietiekami, lai mēs sekmīgi pildītu savu uzdotos uzdevumus. Es domāju, tās zināšanas, ko mēs iegūsim un iegūs mūsu karavīri, būs nenovērtējamas pēc tam daloties ar to pieredzē pie mums pašiem mājās. Tā ir. Lielisks pieredze strādāt internacionālā vidē, angļu valodas zināšanas un spēja sastrādāties Nordic Baltic treniņu tīmā. Jūtos ļoti, ļoti droši, tā pašā laikā ļoti, ļoti lepns par mūsu karavīru sagatavotību, profesionalitāti. Un, protams, es viņiem novēlu visiem atgriezties mājās, mēs gaidīsim jūs. Un lai izdodās realizēt to, par ko mēs tiešām varam lepoties, par mūsu Latvijas karavīra garu. Tas mums ir bijis, būs, un par to esmu ļoti priecīgs. Un lai mums viss izdodās, ja mēs ticēsim, tad mums arī izdosies. Paldies mūsu karavīriem par to, ko es šodien šeit redzēju, un es lepojos ar jums. Paldies! Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?